vārds Latvijas Republikas Saeimas deputātei, ārlietu komisijas priekšsēdētājai Inārai Mūrniecei. Klātesošie, vispirms vissiltākie un sirsnīgākie sveicieni latviešu valodas, valsts valodas dienā. Un šodien bija mazliet noskumusi, jo ne parlamentā, ne valsts prezidenta kancelējā nenotika valsts valodas dienai rīkots pasākums. Ziniet, bet varbūt arī labi, ka beidzot valsts valoda, latviešu valoda ir izgājusi šeit ielās. Un tā jābūt ne tikai Rīgas ielās, bet arī visās citās pilsētās, visā Latvijas teritorijā. Un arī ārvalstīs, jo tur arī dzīvo daudz latviešu valodas nesēju. Mīļie klātesošie, ir tā, ka runājot par savu dzimto valodu, katram mazliet aizraujas elpa, jo dzimtā valoda ir mūsu patības, mūsu identitātes kodola daļa. Un jā, laikam visspilgtāk tas izpaužas Līvu, es teikšu, ikoniskajā dziesmā dzimtā valoda, kur tas tik pateikts, dzimtā valoda ir māte. Un tad vairs nav jāsaka nekas. Ar dzimto valodu kā māti mēs atguvām Latvijas neatkarību. Jā, un dzimtajai valodai ir gan emocionāla dimensija, bet arī politiska dimensija, jo tik viegli ar valodas nostiprināšanu gan negāja. Un te kā spilgtāko pasākumu, kur Krievijas impērija izplita savus taustekļus Latvijas virzienā, varētu minēt 2012. Gada referendumu par oficiālas valodas tiesību piešķiršanu Krievu valodai. Atgādināšu, ka tolaik tika prasības tiesības runāt gan parlamentā Krievu valodā, gan pašvaldībās, gan arī iedzīvotājiem saņemt atbildes uz jautājumiem. Bet faktiski tas nozīmēja prasību pēc Latvijas kā divkopienu valsts izveidošanas. Mēs esam nacionāla valsts un paldies visiem, kas skaidri to pateica. Latviska nacionāla Latvija un tādai tai būs būt mūžīgi mūžam, kā tika nostiprināts satversmes ievadā. Te milzīga pateicība Egīlam Levitam, kādreizējam Latvijas valsts prezidentam. Ejot tālāk, politiskā dimensija, kādēļ tā mums ir būtiska? Tādēļ, ka tā nozīmē latviešu valodas statusa stiprināšanu, tas nozīmē cīņu par latviešu valodas nesēju tiesībām palikt dzīvot un labi justies Latvijā. Latvija ir vienīgā vieta, kur mēs varam visās pilnībās īstenot savas latviešu valodas lietotāju nesēju tiesības. Un šodien vaicāšu, vai politiski Latvijas valsts valoda, mūsu latviešu valoda ir pietiekami aizsargāta. Šādi tādi soļi ir spērti uz priekšu, bet te vēl ir daudz darāmā. Šis tas tika izdarīts darba tiesību jautājumā stiprinot latviešu jauniešu tiesības pildīt darba pienākumus bez krievu valodas zināšanām. Šis tas tika izdarīts nostiprinot latviešu vēstures kā atsevišķa mācību priekšmeta pasniegšanas skolās. Šis tas tika izdarīts demogrāfijas jautājumā. Mums ir vajadzīgi latviešu valodas nesēji, kādam latviešu valoda ir jānes uz priekšu. Cauri gadsimtiem tas nozīmē, ka demogrāfijas jautājumos, diemžēl šai saimai, šai valdībai nav pietiekami dzirdīgas ausis. Otra lieta. Latviešu valodu uz priekšu nesīs tie, kas beidos, attīstīs, saglabās, bet pār visu mīlēs latviešu valodu. Runāsim latviski, domāsim latviski un būsim Latvijas valsts aizstāvji. Paldies!